Re! Viss ēters ir te! Meklējot veidus, kā vēl atbalstīt kara bēgļus Latvijā, nedēļas nogalē Ogrē pavasara tirgu apmeklētāji iegādājās Ukrainas sieviešu un bērnu veidotos rokdarbus, kā arī iepazina tradicionālos ukraiņu ēdienus. Kā skaidro akcijas rīkotāju, pasākums ne tikai raisīs pozitīvas emocijas, bet devis arī ukraiņiem nepieciešamos ienākumus. Vēl dienu pirms tirdziņa bijušajā Lauberis bērnu namā, kur šobrīd jau divus mēnešus dzīvo vairāk nekā 20 ukraiņas ģimenes, rosība ir gan virtuvē, gan atpūtas telpā. 1. maija tirdziņam tiek gatavots ukraiņu borš un dažādi rokdarbi. Kā RTV atzīst uzrunātās sievietes, tas ļauj kaut uz brīdi nedomāt par notiekošo dzimtenē. Mēs radoši darbojāmies, veidojām piespraudus ar Latvijas un Ukrainas karogiem, izveidojām mūsu tradicionālās Ukrainas aprotas. Iedzīvotāja atsaucība tirgus dienā liela, gan pārtiku, gan preces iegādājas par ziedojumiem. Kā novēroja RTV, cilvēki labprāt var savus makus un vēlas atbalstīt. Rindas jau īpaši veidojas pie borša stenda. Haralds ieradies pat ar savu burciņu. Tikai boršiņu vai vēl kaut ko arī? Nē, man pietiek, es gribēju pagaršot, izslavēt to reklāmu. Atbalsta mūsu vēl veiksmi, līdzjūtu. Mums ir patīkami, ka katrs atnāk un dod savu mazo ārtavu palīdzībai mūsu valstī un mums visiem. Es domāju, ka tas ir ļoti labi atbalstīt, lai sajusties, ka tu esi šeit gaidīts un ka mēs esam kopā. Savukārt ukraiņu skolnieces Polīnas darinātais Zaķis turpmāk mājvietu radīs pie skolnieces Ogrē. Tas ir bērnam mācībām, bērns ir pats to Zaķīti pagatavojis. Lai būtu naudiņu mācīgā. Tas ir rokdarbs, kas nes labu, un katrs tajā var saskatīt, ko vēlas. Lai tiem ukraiņiem tomēr izdodas, lai viņiem tik atpakaļ savā dzimtenē, un mēs cik vien varam atbalstīsim viņus. Tirdziņā piedalījās ukraiņu ģimenes, kuras šobrīd uzturās gan Ogres un Salspils nodā, kā arī Rīgā. Kā norāda Ogres noda pašvaldībā, kas bija akcijas idejas autori, gūtie līdzekļi ir papildus ienākumi ģimenē, kā arī veids, kā nodarbināt, jo īpaši mammas ar bērniem. Ne visas mammas var strādāt, ne visiem var atrast darbu, un ir jāsaprot, ka arī vairam šo te bērni ir tādā vecumā, ko nevar atstāt. Arī kā RTV skaidro Ukraiņu atbalsta biedrībā, šobrīd aktuāls ir ne tikai dzīvojamā fonda jautājums, bet arī Ukraiņas iedzīvotāju nodarbinātība un iespējas sniegt psiholoģisko palīdzību. Jo, kā uzsver biedrībā, mammas ar bērniem, kurām vīri vai dēli karo, nespēja tikt galā ar emocionālo slogu un parādās atsevišķos gadījumos arī problēmas ar alkoholu. Pie manas dzīvo viena sieviete, viņai dēls karo, un viņa netiek galā ar to. Es redzu, ka es viņai arī nevaru palīdzēt, ja teiksim, no es neesmu psihologs nekas. Pašvaldībā norāda, ka tirdziņā gūtie ienākumi ģimenēm ir pat vairāki 100 eiro, kas ir būtisks atbalsts ikdienas dzīvē, šobrīd uzturoties Latvijā. Dace Siliņa, Artis Supe, Vidzemes televīzija.